Raidījumu piedāvā autotirgotājs Autokapital. Šobrīd ir situācija izvērsusies ar olimpisko sezonu tā, ka ar visiem vīrusiem un ar visu to stāstu, kas ir, kalendārs tiek mazliet tā kā saīsināts, ja, olimpiskās sezonas. Jums jau ceļazīme kabatā, un tas ir forši, bet pārējām stress. Jā? Jā, visas komandas jau saka, ka mums tā vienkārši apsēžas, rokas aiz galvas un čils, nekas nav jādomā, jādara, ka mierīgi viss. Apskauž jūs. Jā. Jā, absolūti, jo nu, tagad mēs saprotam, kāda vērtība ir šai ceļazīmē, vai ne? Jā, pat tieši tagad vēl vairāk, kā varbūt tajā brīdī, kad mēs to izcīnījām. Jā. Un sanāk, aprīlis, kurā bija paredzētas trīs sacensības, ir pilnībā tukšs tagad. Mm-hmm. Tā kā mēs vēl domājam, ko vispār darīt aprīlī. Visu raidījumu skaties 360 TV un Shortcut Films.